Mediķiem, glābjot cilvēku dzīvības, svarīgi ir katra minūte. Nereti neatliekamās medicīniskās palīdzības brigādēm, ierodoties izsaukumu vietā, top skaidrs – pacienta stāvoklis ir kritisks. Šādiem gadījumiem tagad arī dienestā Valmierā ir īpaša ārstu speciālistu brigāde. Neatsveram īpaša augsti kvalificētu speciālistu mediķu brigāde, ja, kas tiešām neatsverams atbalsts mūsu Vidzemes reģionālā centra 36 neatliekamās medicīniskās palīdzības brigādē. Mēs veicam sarežģītas manipulācijas, mēs uztaram cilvēku pie dzīvības. Un mums arī mūsu medikamentu klases ir savādāks, mēs to varam izdarīt. Tas motīvs ir ļoti nopietns, jo tas varētu būt tāds kā kritiens no augstuma, ceļu satiksmes negadījumi ar iespiestu cilvēku, ar daudz cietušiem, bezsamaņām. Tās varētu būt, protams, viss, kas saistīts ar sirds apstāšanos, bezsamaņu un tā tālāk. Tāpat šādas brigādes ierodas insultu un pašnāvību gadījumu izsaukumos. Vidzemes reģionā ikdien ir vidēji viens izsaukums. Tā arī šodien brigāde steidzās palīgā uz Salacgrīvu, kur auto negadījumā cietušam bija spēcīga asiņošana. Šo brigādu nevar izsaukt vienkārši cilvēku, teiksim, uz ielas. Šo brigādu sauc parasti mūsu kolēģi, kuri nokļūst pirmajā izsaukumā un jebkura iemesla dēļ, ja viņi uzskata, ka ir vajadzīga palīdzība, atbalsts viņu uzreiz arī to dara un sauc, tad mēs arī steidzamies. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta sastāvā šāda īpaša vienība pirmo reizi izveidota pirms aptuveni 7 gadiem. Tagad tādas kopā ir 6, un pērn steidzās palīgātēju 4000 izsaukumos. Reāli atrodas tā tad ir Rīgas reģionālā centrā, apakšstacijā, ja? Un ir tā saucamā pārdislokācija uz Vidzemes reģionālu centra, šo te Valmieras brigāžu atbalstu centru. Nu, tad atiek attiecīgi dežūra beidzās, un kad ir šī pārdislokācija, nu, attālums ir neliels jāpārvar, bet tas ir atsverams ar to, ka tas ir mums ir nenovērtējums resursi. Brigāde ir nokomplektēta ar augsti kvalificētiem ārstiem, parasti ir neatliekamas medicīniskas palīdzības ārsti vai arī ārsti anesteziologi, kuri arī atrodas savā, teiksim, ne tikai šeit strādā, bet arī strādā arī slimnīcās. Mēs braucam šeit katru dienu no rīta, ierodamies un braucam atpakaļ arī agrā rītā. Speciālās brigādes ārsts Vjačeslavs Garovenko RTV stāsta. Vienā komandā ir divi speciālisti – ārsts un ārsta palīgs, kurš reizē vada arī īpašo transporta līdzekli. Tas izbrauc pat mežus, pļavas un dubļainas vietas, iespējami tuvu cietušajam, kas arī ir izšķiroši glābjot dzīvības. Santa Adamson, Marks Ēķis, RTV.